Turisma sezonai gatavi ir arī Latviju spīķerī un Mežmalas vikingu laivas. Šis ir 7. Gads, kā vikingu kuģis Lāčplēs priecina turistus pa Daugavu braucienā. Lāčplēšu mājas ir Liepkalni, tātad daudzi pazīst arī kā mājas septuvi uz Rīga Daugavpils šosejas. Un mēs arī te sākam savu maršrutu. Lāčplēsis brauc pa tādām skaistām vēsturiskām vietām, kā garām Oliņkalnam, senam latviešu pilskalnam, garām Sēlpilī, Sēļu tātad senais pilskalns, un tādu vēl ar vienu dabas retumu, kas pēc Daugavas apludināšanas ir palicis, kā Dolomita klints var redzēt Sēlīs pusē Krustalīcī. Daudz mums pa šiem gadiem arī ir kāzas, jubilejas svin uz Lāčplēša, arī to mēs labprāt daram. Un šogad ir brālis, Nameisis atnācis mums uz šo pusi, bet Nameisis atradīsies Koknesē un vizinās un priecēs cilvēkus starp Koknesas pilsdrupām un Likteņdārzu. Vēl šeit Liepkalnos pie mums ir informācijas centrs, kur var izdzert garšīgu alu, var izdzert garšīgu kafiju, iegādāties kādu suvenīru. Un otrajā stāvā mums ir izstāde, kur var aplūkot Daugavu, kādu viņa izskatījās līdz apludināšanai. Un tāds produkts kā laivu nomums vēl pastāv. Nomājam laivas kanojas, mailītes. Viens punkts nomas ir šeit pie pļaviņām, otrs punkts ir Siguldā. Tā kā vasara tikai tuvojās, viss sākās laipni, lūgti ciemos un atpūsties.